Sakarā to, ka Summersound festivāls tādā apjomā, kā mēs to esam ieplānojuši, šogad nevar notikt. Summersound festivālam datumi ir mainīti uz nākamo gadu, kad tas notiks tieši tādā pašā apjomā un ar tādiem pašiem māksliniekiem, kā mēs bijām plānojuši šogad. Bet ir ilgs laiks līdz tam nākamajam festivālam. Un Summersound komanda domāja, ko mēs varam šajā laikā labu izdarīt, lai atbalstītu gan māksliniekus, gan tehniskās kompānijas, gan arī apmeklētāji, lai spētu baudīt drusiņu lielāku nekā 25 cilvēku vai neliela skaita pasākumus, lai atrautos no saviem datorekrāniem un izbraukt uz kādu pasākumu, kur viņi var forši pavadīt vakaru, maksimāli pietuvinot to festivāla programmai, mēs arī šādu pasākumu sākām plānot. Lai tādu varētu realizēt, ir nepieciešama pietiekama liela teritorija, kas ir nomaļus no sabiedrības, lai zinkārīgo pūļi nevāktos un mēs nepārkāptu nekādas ierobežojumus. Tad šim nolūkam tika izvēlētas Pilves lidlauks, kas ir pietiekami liels, lai ietilpinātu līdz pat 500 automašīnām. Mēs aplūkojām dažādas vietas, mēs aplūkojām tirzniecības centrus, mēs aplūkojām lidlaukus ārpus Rīgas. Tirzniecības centri, diemžēl, nederēs, jo tā platība nav tik liela. Īstenībā, ja stāvvietā ir kādi 300 automašīnā vieta, tad reāli novietojot tās pēc prasībām, tur sanāk 150 maksimums, kam atkal vairs nav ekonomiskā pamatojuma, lai tādu izmēru pasākumu rīkotu. Lidlauki ārpus Rīgas tiek apsvērti, un varbūt, ka tāda arī būs, bet mēs sāksim ar Rīgu, lai drošāk, lai pirmais pasākums mēs varētu droši un maksimāli efektīvi uzrīkot. Pasākuma laikā būs gan labierīcības, gan ēdināšana, gan dzērieni būs pieejami. Mēs esam speciāli izstrādājuši metodi vai veidu, kā to nodrošināt droši. Esam pagājušās nedēļās to saskaņojuši ar veselības ministriju, un tas ir arī atspoguļots jaunajos noteikumos, ko ir izdevusi kultūras ministrija, kā to var izdarīt. Šis risinājums ir veidot sadarbību ar Mobili. Cilvēki, apmeklētāji, kas ieradīsies pasākumā, varēs Mobili aplikācijā izvēlēties sev vēlamos ēdienas dzērienus, veikt pasūtījumu un apmaksu uzreiz, un ar viņiem sazināsies viesmīlis un pienesīs līdz automašīnai šo ēdienu dzērienu un atstās un aizdosies projām. Cilvēks var mierīgi paņemt un baudīt vakaru gandrīz kā īstā pasākumā. Jāskatās ir divi apstākļi. Pirmais ir, kā mums izdosies pirmais, cik veiksmīgs tas būs. Tas ir pirmām kārtām. Otrām kārtām ir jāskatās, nu, kādi būs atvieglojumi ierobežojumos pēc 9. jūnija. Jo, protams, šis nav normāls pasākums, šis nav formāts, kā tam vajadzētu notikt. Mēs to saprotam, mēs cenšamies pietuvināt cik vien iespējams. Bet, ja būs pietiekam lielam skaitam cilvēku atļauti parastie pasākumi, tad es domāju, kad mēs drīzāk pievērsīsimies normāliem pasākumiem nekā šim formātam. Bet, ja ierobežojums saglabāsies, protams, mēs esam apsvēruši gan katru mēnesi un varbūt pat biežāk rīkot šādus pasākumus šogad. Mēs arī uz to ejam, ka mēs jau daudzās lietās varbūt esam kaut kādi caumlauži Latvijā un dažādi ne tikai tieši saistīti tieši ar mūziku, bet arī kā veids, kā pasniedz, kādā formātā, kādā kvalitātē, kādā apjomā. Nu, mēs cenšamies iet varbūt soli uz priekšu, gan tas arī bija ar mūsu skatuvi pagājušajā gadā, ko mēs pacēlām citā līmenī, kas Latvijā festivālos tāda izmēra un tādas konstrukcijas skatuves nebija. Un arī ar šiem risinājumiem, kā nodrošināt apmeklētāju ērtības, jā, nu, mēs cenšamies iet pa priekšu. Pasākums notiek 11. jūnijā. Rīgā, Spilves lidlaukā, uzstāsies Rīgas modes, pienvedēja piedzīvojumi, astronauti un labvēlīgais tips. Biļetes sākot no 54 eiro, iekļaujot visas komisijas, tā ir gala cena.
Biļetes ir pieejamas gan Summersound LV mājaslapā, gan arī dodoties uz Aula LV. Koncerti būs no 18.30 līdz 23. Un droši aicinu visus doties laicīgi uz pasākumu, jo automašīnu būs daudz, visiem jāpaspēj iekārtoties, iebraukšana teritorijā no 16.30. Iebraukšana ir ar vieglajām automašīnām vai paaugstināts virsbūves vieglajām automašīnām. Galvenais, lai tehniskajā pasē ir rakstīts vieglā automašīna. Mašīnā var atrasties viens cilvēks, jeb vairāk cilvēku no vienas mājasaimniecības, tā kā visur ir noteikumos teikts. Iegādājoties biļeti, viņi apliecinās, ka viņi dzīvo vienā mājasaimniecībā. Protams, ne mēs, ne kāds cits to praktiski pārbaudīt tā nevar, bet mēs paļaujamies uz apmeklētāju godprātu. Vietējā radiofrekvencē, caur kuru varēs klausīties arī visus koncertus, runās un atskaņos mūziku DJs Toms Grēviņš. Ballīte būs arī pirms un starp laikos starp koncertiem, ēdieni, dzērieni, jā, jauka patīkama vakara pavadīšana, nav jārūpējās pašam ne par ko, droši dodaties šurp un izbaudiet vakaru. Speciāli ņemot vērā lielo automašīnu skaitu un attālumu, kas atrodas no tām līdz skatuvei, mēs būsim nodrošinājuši gan divus ekrānus, kas būs tieši pie skatuves blakus, gan arī vēl divus papildus ekrānus, kas būs, tā teikt, pusceļā, publikā, kas, lai tālākajās rindās arī būtu redzētu, kas notiek uz skatuves un lai visi apmeklētāji kuplā skaitā varētu baudīt cik vien iespējams līdzvērtīgu šo pasauli. Jā, skatuve atradīsies tieši šeit, kur es tagad stāvu. Ekrāni atradīsies abās pusēs no skatuves un vēl divi ekrāni tālāk jau tālāk no skatuves.